Re, viss ēters ir te! Rīgas pašvaldības uzņēmums Rīgas satiksmes sniegs atbalstu Ukrainas galvaspilsētai Kijevai, dāvinās 10 autobusus. Gan par šo, gan arī citām aktualitātēm jau to daļu vairāk arī noskaidros mūsu kolēģi Madara Līcīte. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šodien atrodos Rālsnamā un šo pēcpusdienu ir paredzēta Rīgas domas sēde, kurā tiks lemts par autobusu dāvinājumu Kijevai un sarunājumus pievienojas Rīgas vicemērs Edmards Smiltēns. Labrīt. Sakiet, kad izdomājāt dāvināt tieši autobusus? Kas šeit ir par autobusiem? Vai viņi joprojām tika izmantoti Rīgas satiksmē? Sveicināt, labrīt. Es domāju, ka mēs jau gandrīz 2 mēnešus redzam ārprātīgas civilizētās slepkavības, tādos industriālos apmēros. Mēs redzam izvarošanas, laupīšanas un šo brutālo, cinisko un nepareizo karu, kas tiek vests no Krievijas puses, okupējot Ukrainu. Un pretī mēs redzam ārkārtīgu cilvēcību, spēju apvienoties kopīgai lietai. Ukrainas pusē arī nenormāla drosme, bet galvenais mūsu pusē cilvēki iesaisti un ļoti liela cilvēcība palīdzot Ukrainai. Un, protams, Rīgas doma, kā jūs redzat šo karogu, Ukrainas karogu, šeit Ukrainas karogs jau no 13. februāra. Tas ir vēl gandrīz 2 nedēļas pirms sākās karš. Mēs jau sākām strādāt ar Ukrainas jautājumu. Autobusi, mēs dāvinam tātad 11-12 metrus garos autobusus, Mercedes-Benz, ar Euro 2 motoriem, kuri vienkārši mūsu flotē mainās. Mēs pērkam elektroautobusus un mēs varam atļauties šos 11 autobusus Ukrainai uzdāvināt. Es atceros, bija tāda simboliska bilde, kur Kličko kungs stāv pie 3 jau uzspridzinātiem autobusiem Kijevā, un man tolaik saruna ar viņiem bija tāda, ka mēs protams, jums palīdzēsim un kaut 10 autobusu vietā. Nu, tad šodien arī piepildās šis atcīmtēs. Es nozīmēju, ka Ukrainā šie autobusi tiks izmantot pasažieru pārvadāšanai? Es domāju, ka tiks izmantot gan pasažieru pārvadāšanai, iespējams arī citām lietām. Protams, ka šobrīd Ukrainā kritiski trūkst arī transports. Es zinu, daudz Latvijā montē garažās automašīnas un autoservis arī voluntāri to dara ved uz Ukrainu. Ļoti daudz ir cevišķī pilnpiedziņas automašīnas. Protams, kad arī pilsētām ļoti daudz šīs transports ir sabojāts, saspridzināts un viņiem vajag ar ko transporta cilvēks. It sevišķi tos cilvēkus, kurus vajag evakuēt no pilsētām, kā piemēram no Mariupoles, kad tika atvērti uz brīdi šie koridori, lai evakuētu uz citurien drošībā. Vai šajos autobusos būs arī kāda humānā palīdzība vai cilvēki, kur vēlas ziedot, to varēs izdarīt? Protams, autobus nebrauks tukši. Katram no autobusiem kravnesība ir 8 tonnas, bet, protams, mēs skatīsimies, cik var ielikt, lai būtu droši pārvadāt kravu. Tad maksimālais apjoms būtu 88 tonnas, ko varētu aizvest. Mēs rīkojam speciālu akciju Rīdzinieki kijeviešiem. Un tā akcija sāksies rītdien. Šeit pat Rātslaukumā būs viens no šiem 11 autobusiem. Un cilvēki ir aicināti arī nest palīdzību Ukrainai. Tās varbūt tās nepieciešamākās lietas. Bet tās ir konkrētas lietas. Proti, pirmais ir pārtika. Tie ir konservi un ilgi uzglabājama pārtika. Tā ir bērnu pārtika. Tad ir saimniecības lietas un higienas preces. Nu, piemēram, arī par bērniem runājot autiņu, biksītes un šādas lietas. Ir, protams, arī par dzīvniekiem padomāts. Un tā ir arī liela problēma šodien Ukrainā dzīvnieku barība. Bet precīzi sarakstu mēs arī publicēsim. Šodien būs preses konference un tad jau arī detalizētāk runāsim. Būs šeit, Rātslaukumā, pēc tam trešdien būs pie tirdzniecības centra Spice un tad būs arī Alfā. Un apkaimē centros arī var to visu. Kā šie autobusi nokļūs Ukrainā vai viņus vedīs Rīgas satiksmes šoferīši? Jā, mums ir drosmīgi Rīgas satiksmes šoferīši, bet viņi brauks līdz Ukrainas polijas robežai. Pagaršs konvojs 11 autobusu. Garš konvojs mēs arī rēķinājam, tie ir aptuveni 600 līdz 700 metri. Mums ir arī ar Lietuvas vēstnieku tikos un ar Polijas vēstnieci. Mums būs nodrošināts arī konvojs Lietuvā un Polijā. Un tālāk pie robežas to pārņem jau Ukrainas sabiedriskā transporta, tātad Kijevas sabiedriskā transporta kompānija. Un viņi šoferīši un paredzams, precīzi datumus nesaukšu drošības nolūkos, bet nu, nedēļas laikā ir paredzēts, ka šie autobusi nonāk jau Ukrainā. Šeit pat blakus ir bēgļu uzņemšanas centrs, pie kura ir rinda, arī centrs būs vaļā tikai pēc stundas. Kā Rīgā ir veicies ar bēgļu uzņemšanu vai jau nav šī kapacitāte jau izpildīta? Nu, bēgļu centrs jau strādā no pirmajām dienām, jo bēgļi sāka plūst pāri Ukrainas polijas robežai jau neilgi pēc tam, ka sākās kara darbība. Kā jūs redzat, tur tāds
Turpat ir izveidojusies rinda, jā. Šobrīd varbūt nav tik daudz kā pirmajos bēgļu centra darbības dienās, bet tomēr šī cilvēka plūsma pastāvīga. Kapacitāte šobrīd ir uzņemta aptuveni 20 tūkstoši bēgļu. Mēs jau, protams, nereiķinām tos, kuri ir vienkārši atbraukuši pie saviem radiniekiem, draugiem, tie varētu būt kādi 4 tūkstoši. Līdz ar to Latvijā, kā 25-27 tūkstoši bēgļi no Ukrainas mums ir. Mēs varētu, varbūt vēl, ja mēs par valsts runājam, uzņemt ap 40 tūkstošiem kopā, tad vēl plus 15-20 tūkstoši. Tad gan ir sasniegts, manuprāt, robežas, kur jāsāk domāt.